Ieturam neitrālu pozīciju, bet neesam vienaldzīgi. Tā par Krievijas karu Ukrainā Latvijas televīzijai Astanā teica Kazahstānas ārlietu ministra vietnieks Romans Vasiļenko. Viņš saka, Astana nevēlas, lai tai pašai tiktu piemērotas rietumu sankcijas. Tādēļ rīkojas, lai novērstu Krievijas sankciju apiešanu caur Kazahstānu. Kazahstānas position has always been that Kazahstānas nostāja vienmēr bijusi, ka mēs iestājāmies par konfliktu miermīlīgu atrisināšanu. Mēs iestājāmies par apvienoto nāciju organizācijas statūtu un principu ievērošanu. Tai skaitā attiecībā uz visu valstu, tostarp Ukrainas teritoriālo vienotību. Mēs esam piedāvājuši sevi kā starpniekus, ja ir attiecīga prasība no abām pusēm. Bet pagaidām varam tikai aicināt pārtraukt karadarbību, pārtraukt apšaudes, atgriezties pie sarunām un pie šī konflikta diplomātiska atrisinājuma, pamatojoties uz ANO statūtiem. Based on the UN Charter. Vai korekti teikt, ka ieņemat neitrālu pozīciju? Yeah, you can say we are neutral, but we are not indifferent and of course. Var teikt, ka esam neitrāli, bet neesam vienaldzīgi. Un, protams, valstī, kas ir tik cieši ekonomiski un politiski saistīta ar Krieviju un tik cieši saistīta ar Ukrainu, nevar palikt vienaldzīgs pret šo traģēdiju. Mēs esam mēģinājuši darīt visu iespējamo ņemot vērā apstākļus, bet mēs esam ierobežoti tajā, ko varam darīt. Of course we are limited in what we can do. Rietumu sankcijas pret Krieviju pēc kara Ukrainā. Kā šīs sankcijas ir ietekmējušas Kazahstānu? Un jautājuma otrā daļa, rietumiem ir bijušas sarunas ar Kazahstānu un citām reģiona valstīm, lai novērstu šo sankciju apiešanu. Sanctions so far had a very Sankcijām līdz šim bijusi netieša, bet ļoti nopietna ietekme uz mūsu ekonomiku. Proti, tās ietekmē Krievijas ekonomiku un Kazahstāna ir daudz saišu ar Krievijas ekonomiku. Un sankcijas, protams, ietekmē arī mūsu. Krievija ir mūsu lielākā importētāja valsts, aptuveni 40% no mūsu importa ir no Krievijas. Un tā kā Krievijā precēm ir pieaugušas cenas, pieaugušas arī eksporta izmaksas. Kazahstāna has not joined the sanctions regime. Kazahstāna nav pievienojusies sankciju režīmam, jo uzskatām, ka sankcijas nav pareizais veids, lai atrisinātu starptautiskās problēmas. Tāpat kā uzskatām, ka karš nav pareizais veids, kā atrisināt starptautiskās viedokļu atšķirības un problēmas. Bet esot daļa no starptautiskās sabiedrības, mēs nevēlamies, lai mūsu ekonomika ciestu no sankcijām. Un tāpēc mēs veicam pasākumus, lai novērstu sankciju tīšu apiešanu, izmantojot mūsu teritoriju. Tā ir nostāja, ko esam skaidri pauduši visiem mūsu partneriem. Mēs vēlamies, lai mūsu uzņēmumiem, mūsu ekonomikai tiktu piemērotas sankcijas saistībā ar konfliktu, kurā mēs neesam iesaistīti. Minējāt, ka Krievija ir svarīgs ekonomiskais partneris Kazahstānai, tomēr kopumā tirdzniecības apjomu un investīciju ziņā Eiropas Savienība ir jūsu lielākais tirdzniecības partneris. Tagad, kad Briselē un citās Eiropas galvaspilsētās apzinās, cik svarīgi ir sadarboties ar Kazahstānu, īpaši jaunos sektoros, mēs redzam daudz lielāku uzmanību un daudz lielāku vēlmi Briselē attīstīt sadarbību ar Kazahstānu un citām Centrālāzijas valstīm. Un šī vēlme ir appusēja. Mēs vēlējāmies šo sadarbību daudzus gadus. Mēs vēlamies, lai tagad šī sadarbība nostiprinātos. Mēs domājam, ka Eiropas Savienība var būt lielāks un spēcīgāks partneris. Piemēram, runājot par zemju metāliem, Kazahstāna un Eiropas Savienība oktobrī parakstīja saprašanās memorandu. Par sadarbību redzemju metālu, zaļā ūdeņraža un akumulātoru bateriju piegādes ķēdēs. Romans Vasiļenko, Kazahstānas ārlietu ministra vietnieks. Paldies! Of Kazahstan, Rahmet. Thank you. Paldies! Thank you.